Man liekas, tā ir tāda skaista tradīcija un iespēja, ka mēs vismaz dažas reizes gadā varam sapulcēties šeit arī tādās mazlietiņ tādā kuplākā skaitā šajās kontemplācijas dienās. Pagājušā bija sākoties adventu laikam, un šī ievada šī gada gavēņa vai Kristus ciešanu laiku. Un tas nozīmē vienu lietu, ka mēs vēlamies ar šo dienu, ko mēs šeit kopīgi pavadīsim, priekš sevis iezīmēt, priekš sevis tā vēlreiz akcentēt šī lieldienu gaidīšanas laika, un es teiktu arī pašu lieldienu būtiskākos saturs un pieturs punktus. Jo tas, kas atšķir šādu kopīgu meditācijas dienu no tām atsevišķajām reizēm, kad mēs katrs personiski meditējam vai lūdzam, ir tieši tas, ka mēs šeit kopīgi varam tā mazlietiņ atbrīvot savu domāšanu un atbrīvot savu, varbūt, bieži vien ikdienas lietās iesaistīto apziņu. Kāpēc? Tāpēc, ka mums ir zināma kārtība, mēs visi darbojamies tādā zināmā ritmā, un to jūs jūtīsiet sevišķi dienas tālākajā gaitā un uz beigām, ka mēs tā pierodam pie tā, ko mēs daram, mēs pierodam pie iekšēja ritma. Un tas dod mums iespēju ne tikai apstāties, bet patiešām nu, tā pilnvērtīgi palaist kādas lietas vaļā. Un tieši tāpēc atkal citas lietas ieraudzīt, tās, kas ir mūsu dzīvē tās būtiskākās un svarīgākās, Dieva klātbūtne, Dieva tuvums, šis mirklis, kurā mēs esam. Un kā es to pieminēju arī pagājušajās kontemplācijas dienās vai kontemplācijas dienā, arī šo lekciju uzdevums ir netik daudz mums dot kādus impulsus, kādēļ mēs tad tur iekšēji vēl vairāk juņojam un mūsu prāts ir aizņemts ar kādām lielām teorētiskām lietām. Bet tas pieder pie šīs dienas, ka mēs apstājamies un kādas lietas paši priekš sevis atgādinam. Un tad, kad es domāju par to, kas varētu būt tā tēma, par ko mēs varētu kopīgi domāt un ne tikai meditēt, bet arī pārdomāt kopīgi, gaidot lieldienas, es apstājos pie tā, kas ir mūsu šīs dienas nosaukums un vienlaiks arī temats, proti izlīguma tēma vai izlīgums. Un tie, kas esat jau nākuši uz meditācijas vakariem vairāk, tie noteikti esat no manis to dzirdējuši, ka man personiski par šiem gadiem ir izkristalizējies tas kā viens no vislabākajiem veidiem, kā raksturot šo meditācijas vai klusās lūkšanas praksi, kā es varu izteikt vienā vārdā to, kas tajā notiek, to, kas ir tās mērķis un centrs. Priekš manis tas ir izkristalizējies savu šo vienu vārdu. Tas ir izlīgums. Izlīgums ar realitāti. Izlīgums ar sevi. Izlīgums ar to mirkli, kurā es šobrīd esmu. Un to, kāds es šobrīd esmu. Ar visām manām bieži vien ļoti cilvēcīgajām un ļoti manai apziņai maz pakļautajām un kontrolētajām lietām. Es mācos pieņemt šo dzīvi tādu, kādu viņa ir. Mūsu ievadā es mēģināju to sacīt ar to stauto muguru, to aprakstīt. Bet īstenībā tā ir visa šī meditācijas stāja. Viss, kas meditācijā notiek, faktiski ir mēģinājums no cilvēka, kurš nemitīgi mēģina kaut kā dzīvot kaut kādā citā pasaulē nekā tā, kas ir, kurš mēģina fantazēt un domāt par to, ka dzīve varētu būt savādāka nekā viņa ir, kļūt par cilvēku, kas ar drošu, skaidru skatienu. Es skatos tieši acīs, ja tā drīkst sacīt, tam, kas stāv man priekšā. Tam mirklim, tai dzīves īstenībai, tām grūtībām, bet, protams, arī visam tam labajam, kas stāv man priekšā. Tā ir tāda apņēmība, izlēmība šo dzīvi pieņemt. Un par to domājot, man likās, tas labi saskana ar to, kas ir lieldienu gaidīšanas laika vai gaveņu laika uzdevums. Jo mēs jau zinām, ka kristīgajā teoloģijā visa Kristus dzīve tiek aprakstīta kā izlīgšanas vai salīdzināšanās vai salīgšanas vai izlīgšanas darbs, ko Dievs paveic Kristu mūsu dēļ, mums, ja tā drīkst sacīt par piemēru. Un es gribētu, ka mēs mazliet viņu apstājāmies pie tā, un vienkārši dažas ierosmes šai pirmajā stundā, kas mums ir tādām pārdomām un lekcijai, es gribētu vienkārši iezīmēt to, kas tas izlīgums ir un kāda ir tā līmeņa un kāpēc mums ir svarīgi par to domāt. Un tad tajā otrajā stundā, kas mums būs jau pēc pusdienām, mēs varbūt pieskarsimies mazliet praktiskāk
pie tā, kā mēs varam to praktizēt un kā mēs varam to realizēt. Bet, ja es domāju par šo izlīgumu, es gribētu jums atgādināt dažas lietas no Bībeles pamata atziņām, kuras varbūt ir vērts mums šajā mirklī pieminēt. Un tā viena atziņa ir, vai jūs atceraties, ar ko sākās visas problēmas Bībeles izpratnē. Bībele sākās ļoti skaisti ar to, ka Dievs rada šo pasauli, viņš aicina to esamībā, vārda burtiskā nozīmē, atceraties, viņš saka, lai top un tas top, un tā ir tāda īpatnēja un ļoti skaista aina, kas tiek rādīta mūsu acu priekšā. Kas ir ļoti svarīgi, tur nav nekāda sākotnējā dualitāte, cīņas un pretstati, kas ļoti bieži ir pazīstami citu tautu mitoloģijā. Tā ir skaitā arī tajos mītos, no kuriem, kā zinātnieki to domā, esot šis tas vismaz aizgūts arī Mozus grāmatu tekstos. Tur parasti pasaules tapšana notiek caur cīņām, caur pretrunām. Kāds pūķīts tiek ušķērsts vai kāds cits tur mošķis tiek nogalināts veiksmīgi un tad no viņa tur gabaliem veidojas visa šī pasaule. Bībele sākas ļoti viengabalaini. Viņa sākas ar to, ka ir viens, no kura viss izplūst un kur, no kura viss rodas, un kurš saka, un tas notiek. Bet tad mēs lasam šo klasisko grēkā krišanas stāstu. Un par to mēs arī esam daudz runājuši un domājuši, doši vien katrs. Bet es gribu šajā brīdī vēlreiz jums akcentēt to, kas ir dīvainā kārtā iebūvēts pašā Bībeles sirdī, ja tā drīkst teikt, pašošajos centrālajos tekstos. Vai jūs atceraties tā tad vēlreiz? Kas ir tas, ar ko čūska Ievu un Ādamu vēlāk, bet vispirms Ievu kārdina? Viņas teiks ir ļoti interesants. Viņa saka tā, ka Dievs ir aizliedzis ēst no šī aizliegtā augļa tāpēc, ka viņš zina, ka tajā dienā, kad mēs no tā ēdīsim, mēs būsim, vai jūs cilvēki, saka čūska, jūs būsit kā Dievs. Mēs būsim kā Dievs. Un tad, kad viņa paskaidro to, viņa saka, jūs būsit kā Dievs zinādami labu un ļaunu. Zinādami to, kas ir labs un kas ir ļauns. Un tad, kad mēs parasti lasam šos tekstus, mums liekas, aha, nu tā tad čūska grib sacīt, ka mums ir jāiepazīst ļaunums, lai mēs būtu pilnvērtīgi cilvēki. Un ir daži, kas tādus tekstus ir skaidrojuši, vai nekā Ādamam un Ievai, ja tā drīkst sacīt, bija pārāk laba dzīve, paradīzes dārzā, un lai viņi būtu pilnvērtīgi cilvēki, caur to čūskas kārdinājumu viņi iepazina to, kas ir ļauns. Bet šis vārds, ja dā, ko mēs tulkojam kā zināt vai pazīt, tas nozīmē tādu personisku saskarsmu ar kaut ko. Bet kas ir ļoti interesanti, čūska saka, jūs zināsiet nevis ļauno, tagad jūs beidzot saskarsaties ar ļaunumu, ar to, ka jūs neklausat Dievam. Viņš saka, bet tad, kad jūs ēdīsiet no šī koka, jūs zināsiet labo un ļauno. Un tieši mūsdienās ļoti daudz teologu liek uz to lielu akcentu un saka, tas, ko šis teksts mums dīvainā kārtā pasaka, ir, ka pasaules sadalīšana, pasaules sašķirošana labajā un ļaunajā, šī zināšana vai atziņa vai doma, ka mēs tagad zināsim un varēsim sadalīt visu tajā, kas ir labs un kas ir ļauns, ir grēkā krišanas rezultāts. Un, ja gribat, varbūt vēl vairāk grēkā krišanas saturs. Respektīvi, tas, par ko mēs lasam šajās Bībeles pirmajās lapas pusēs, ir tieši tas, ka cilvēkā pamostās kāda apziņa vai apziņas veids, kurš liek šo pasauli sadalīt divās daļās. Tajā, kas ir laba, un tajā, kas ir slikta. Un kur parādās tas, ka mēs esam līdzīgi kā Dievs, tanī brīdī te ir visa tā čūskas krāpšana, ja tā drīkst teikt. Tā līdzība Dievam ir nevis tajā, ka mēs esam līdzīgi Dievam, kurš bija nu pat radījis šo pasauli, ka mēs esam līdzīgi tiem, kas skatās uz visu pasauli. Atcerieties kā Dievs, kad viņš skatījās uz visu, ko viņš ir radījis, ko viņš teica. Viņš teica, viss ir ļoti labs. Viņš skatās uz šo pasauli, viņš redz to kā labu. Viņš redz to kā tādu, kurai viņš ir devis iespēju būt. Tad pretstatā tam mēs mēģinām skatīties uz šo pasauli nevis līdzīgi Dievam, bet mēs gribam būt Dieva vietā. Un būdami Dievu vietā, mēs sakam, tas ir labs un tas nav labs. Šis cilvēks dar
un šis cilvēks nedara. Bībele saka, tas ir grēka viens no galvenajiem saturiem. Mēs mēdzam lietas sašķirot atkarībā no tā, kā mēs viņus redzam un jūtam. Un tas, kas parādās šajos pirmajos Bībeles tekstos, draugi, tas, protams, vēlāk pārnesās uz visām dažādajām mūsu dzīves jomām un sfērām. Mēs, kas mūsdienās dzīvojam, pazīstot visus bibliskos, bet arī zinātniskos priekšstatus par to, kā ir tapis un veidojies cilvēks, jūs jau zināt, zinātne mums savukārt saka, ka cilvēks ir veidojies garas evolūcijas rezultātā, vai ne? Ka mēs esam attīstījušies no vienkāršākām dzīvības formām pretī smalkākām dzīvības formām. Bet kāpēc es to pieminu? Tāpēc, ka bioloģija mums to ļoti labi paskaidro. Un var jau būt, ka īstenībā tā ir viena iespēja savienot mūsu kristīgo ticību un tās priekšstatus arī ar šiem jaunākajām zinātnes atziņām. Proti, ko tad mēs no šīs zinātnes konstatējuma, ka mēs esam attīstījušies evolūcijas gaitā, varam paņemt? Jūs zināt, kas ir evolūcija un ko viņa, ja tā drīkst sacīt, dara? Viņa veido organismus, viņas rezultātā, tā saka zinātne, veidojas organismi, kuri ir spējīgi pastāvēt par sevi, kuri ir spējīgi atrast adaptēšanās iespējas, kuri ir spējīgi varbūt pat izdzīvot uz citu rēķinu, būt stiprāki un pārāki par kādiem sev apkārt esošajiem līdzvērtīgiem. Un ja tā, tad bioloģija mums māca to, draugi, ka mūsos visdziļākajos līmeņos ir iebūvēta šī iekšējā pretruna. Man kā atsevišķam organismam, man kā atsevišķam indivīdam ir jāizdzīvo pasaulē, kura nebūtu nav labvēlīga pret mani. Un es mēģinu dažādiem līdzekļiem un dažādiem veidiem šo savu eksistenci šajā pasaulē, kas man liekas bieži vien tik apdraudoši un bīstam, es mēģinu šo savu eksistenci noturēt. Es gribu vērst citiem vārdiem sakot jūsu uzmanību, draugi, ka šī sadalīšana, pasaules sadalīšana labajā un ļaunajā, tas nav kaut kāds tāds izvēles jautājums. Tas ir kaut kāda, tā ir kāda būtiska mūsu katra apziņas tendence un sastāvdaļa. Tas ir, ko nozīmē būt fiziskai būtnei, ko nozīmē būt bioloģiskai būtnei. Mēs, diemžēl, esam viscauri visos līmeņos tā būvēti, ka mēs skatāmies uz šo pasauli un realitāti caur ļoti mazu lodziņu. Caur ļoti šauru mazu lodziņu. Un šis mazais lodziņš ir, ka lūk, te ir mana dzīve, te ir mana eksistence. Un iepratī šai vienai dzīvei un šai vienai manai eksistencei mērot, tīģeri ir slikti, jo viņi man var uzbrukt, vai neizņemoties viņiem skatos uz viņiem pa gabalu. Un savukārt, teiksim, nu, kas varētu būt labs, ja, ko es savukārt varētu apēst, ja, kā viņi laikam nedrīkst par to runāt, bet nu vienalga. Tās tad savukārt ir labās lietas. Ja? Ja kāds ēda mani, viņš ir slikts. Ja es varu kādu apēst, tad tas ir normāli, vai ne? Un tas ir ļoti labi, un viņš ir man pārtika vienkārši. Un tā problēma ir tajā, ka tanī brīdī, kad lauva staigā pa pasauli, un viņš ierauga tur antilopu, tad viņam antilopa ir vienkārši pusdienas. Un savukārt antilopei lauva ir absolūti slikts, jo viņš ir viņas galvenais ienaidnieks un iznīcinātājs. Es mazliet viņu to kariķēju, draugi, bet tas ir tiešām patiesība, ka visa mūsu apziņa ir tā būvēta, tā viņa revolucionējas, ja gribi. Tādā veidā viņa šobrīd parādās, ka mēs dabiskā veidā pasauli vērtējam iepratī sev. Iepratī tam, kas man dar, kas man nedar. Un kas man palīdz šķiet man eksistenci uzturēt un kas tai traucē. Pieminies to tāpēc, ka no šeienes mēs varam saprast, ka varbūt, ka pēc Bībeles pirmajās lapas pusēs tiek sacīts, ka tā ir fundamentāla problēma, ar kuru mēs visi saskaramies. Un mēs visi, kas šajā pasaulē piedzimstam, mēs piedzimstam ar šo apziņu, kurai ir tendence visu pasauli sadalīt dažādās kategorijās un schēmās, saplēt šo pasauli gabalos. Jūs saprotat ideju, tas, ka man tas lauva nepatīk, jo viņš man varētu uzbrukt, jau nepadara šo lauku kaut kādā ziņā fundamentāli nepareizi. Tas vienkārši ir mans skatījums no mana šaurā skatu punkta, no tā lodziņa, pa kuru es skatos uz realitāti. Lauva ir bīstams un savukārt kāda aitiņa ir laba.
jo viņi man var noderēt dažādos veidos. Lūk, tas ir iebūvēts pat mūsu bioloģijā. Un tāpēc viens no galvenajiem izaicinājumiem katram cilvēkam viņa dzīves laikā ir šo egoismu un egocentrētību pārvarēt. Mēs esam daudzreiz runājuši, ka ne jau ego ir problēma, tādā nozīmē, ka nevis mūsu pašapziņa un mūsu spēja apzināties sevi ir problēma, bet tieši tas, ka mēs šo apziņu lietojam tādā veidā, ka mēs šo pasauli sadalām draugos un ienaidniekos, labajos, ļaunajos. Un mēs viņu sadalām un turamies pie šī sadalījuma ar vislielāko pārliecību. Ar vislielāko pārliecību. Tas ir, vēlreiz teikšu, iebūvēts mūsu esības pašos pamatos. Lielākais izaicinājums – mācīties šo egocentrētību pārspēt. Mācīties, tas ir, ko es gribētu sacīt šīs dienas tēmas kontekstā, mācīties izlīgt ar visu šo realitāti. Un tas paradoks, draugi, ir tajā, ka tā pati apziņa, kura ir veidojusies mūsos un kura pastāv mūsos, kuras dēļ mēs sadalam šo pasauli divās daļās, mēs vērojam šo pasauli, mēs sakam, re, ka tur ir dažādas lietas un dažādi cilvēki, un viena no viņiem ir labi, un citi ir slikti, un vienreiz viņi rīkojas labi, un citreiz viņi rīkojas slikti. Šī pati apziņa ir arī tā, kas var ļaut mums šo sašķeltību pārvarēt. Un saprast, ka ļoti daudzas lietas šajā pasaulē mēs tveram par labām un ļaunām tikai tāpēc, ka no visa kopējā veseluma mēs izgriežam laukā vienu nelielu fragmentu, un skatoties uz šo nelielo fragmentu, mums liekas, ka tas ir labs vai ka tas ir ļauns. Mūžīgi atceraties to ķīniešu stāstu, ne? Ko es stāstu vienmēr. Proti, tad, kad mēs redzam tikai īsu brīdi, mazu fragmentu no savas dzīves, mēs dodam vērtējumus, mēs sakam, nu, tas, ka es vinnēju loterijā, tā bija brīnišķīga lieta. Un tikai vēlāk mēs saprotam, ka tas īstenībā varbūt ir nācis man tikai par ļaunu. Tas, ko mūsu apziņa dara, tātad viņi paņem veselumu, to, ko Dievs ir radījis kā vienotu veselu pasauli, kā labu, tādā nozīmē, ka viņa ir, un līdz ar to viņa, tas viņas esības līmenis pats par sevi padara šo pasauli vērtīgu un svarīgu. Mēs paņemam šo veselumu, mēs viņu sadalam nelielos fragmentos, un tad šie fragmenti sāk mūsu apziņā un mūsu dzīvē savā starpā cīnīties. Protams, ka tas vēlāk mūsu praksē sašķiļās dažādos līmeņos. Un proti, mēs varam runāt par to, ka cilvēkā var būt principiāls neizlīgums vai principiāli pretrun ar šo resamību kā tādu. Un te iet runa par visiem tiem gadījumiem, kad mēs kaut kā nespējam pieņemt to, ka pasaule ir tāda, kāda viņa ir. Jo mēs skatāmies uz viņu un mums liekas, tur ir tik daudz nepilnību, tik daudz aplamību un nepareizību, vai ne? Mēs paskatāmies uz to mirkli, kurā mēs šobrīd esam, ja no tā mēs tagad mēģinām visu atvasināt, ļoti bieži mēs secinām, ka pasaule ir ciešana pilna, viņa ļoti grūta, viņa ir ļoti, ļoti aplama un nepareiza. Un ir cilvēki, kuriem tiešām ir fundamentāla problēma ar šo līmeni. Kā vispār man pieņemt realitāti, kurā es esmu? Kā man vispār saprast, ka šī pasaule, ko Dievs ir radījis, ir laba, ka es viņā dzīvodams varu nejusties nemitīgi opozīcijā visam, kas notiek. Viens cits līmenis, draugi, ir, ka mēs sadalam konkrēti cilvēkus labajos un ļaunajos. Un es domāju, par to visvairāk runā Kristus ciešanas stāsts un lieldienu gaidīšanu. Es aicinu jūs šajā dienā, kontemplācijas dienā, arī par to padomāt. Redziet, viens ir, ka mēs sakam, ir labais un ļaunais, bet cita lieta ir, ka ļoti bieži mēs arī cilvēkus mums apkārt un notikumus, ko šie cilvēki izraisa mūsu dzīvē, vērtējam ļoti polāri. Un katram no mums tas ir ļoti labi zināms, cik grūti ir piedot, ja kāds tev ir nodarījis pāri. Cik ļoti tas, kas ir noticis kādreiz, ietekmē to, kā es jūtos šobrīd. Cik ļoti tad, kad reizes esmu ieraudzījis kādā cilvēkā, savu ienaidnieku, man ir grūti atbrīvoties no šīs sajūtas. Ja reizes esmu šo pasauli sadalījušais divās daļās, man ir ārkārtīgi sarežģīti atkal iegūt kaut kādu viengabalainu skatījumu. Ļoti daudziem cilvēkiem ir tā sajūta, ka pasaulē būtu daudz vieglāk dzīvot un pasauli būtu daudz labāk un daudz skaistāk, ja tajā nebūtu kāda atsevišķa konkrēta cilvēka. Bet šī sašķeltība labajā un ļaunajā attiec ne tikai uz realitāti kopumā
Un ne tikai uz to, ka mums ir kādi cilvēki, kas ir mūsu draugi un kas ir mūsu ienaidnieki. Bet šī šasveltība dīvainā kārtā attiecas arī uz mums pašiem. Jo cilvēkam ir viena neparasta īpašība, ka mēs iekšēji esam spējīgi izveidot par sevi tādu tēlu vai priekšstatu, kādiem mums vajadzētu būt un kādi mēs gribētu būt. Un mēs tad līdz ar to tādu paštēlu sevī veidodam, ļoti bieži izdaram spriedumus arī paši par sevi. Proti tādā nozīmē, ka ir kādas lietas, kuras mēs sevī pieņemam un sakam, nu tās ir labas, tādā viņām vajadzētu būt. Un ir kādas lietas, kuras mums liekas ļaunas un ar kurām mums ir jākaro, ar kurām mums tagad ir jācīnās, kuras mēs negribētu sevī redzēt, kuras mēs gribētu izstumt no savas apziņas, nekad par viņām iespējams nedomāt un pavisam noteikti nekad ar viņām vairs savā dzīvē nesaskarties. Šajā līmenī mēs sadalam labajā un ļaunajā visus savus iekšējos procesus. Un mēs veidojam šos idealizētos un bieži vien ļoti, ļoti tālos, no realitātes tālos savus priekšstats par to, kas mēs esam un kādiem mums ir jābūt. Stāstīs to jums vienu iemeslu dēļ, draugi. Man ir laba ziņa un reizē slikta ziņa. Tā labā ziņa ir tāda. Nē, sāksim ar slikto ziņu. Sliktā ziņa. Bet varbūt tā ir arī tā labā ziņa, es nezinu, es esmu apjūts. Tā sliktā ziņa ir tā, vai labā? Ka lai kā mums liktos, ka mēs varam pasauli sadalīt divās daļās. Ka viņa ir sastāvoša no divām daļām. Ka ir labie ļaunie, ka tā ir realitāte, kuru mēs redzam. Tā tas nav. Mūsu apziņa neko nesašķeļ no tā, kas ir. Jūs saprotat ideju? Es jau varu to lauvu novērtēt kā sliktu un to aitiņu novērtēt kā labu. Es jau varu savā apziņā nosaukt vienas lietas vienā vārdā un otras otrā vārdā. Bet šīs lietas vēl ar vienu turpina piederēt pie šīs vienas vienotās viengabalainās Dieva radītās pasaules. Un faktiski, ar to jau faktiski viss ir pateikts, mīļie draugi. Mēs nevaram aizbēgt no šīs realitātes, lai kā mēs to gribētu. Jā, mēs varam mēģināt pieregulēt dažus apstākļus. Mēs varam tā kā, mēģināt no tā sava šaurā skatu punkta, skatoties, kaut kā regulēt to pasauli un pieregulēt savām vajadzībām. Nu tā, lai viņi kalpo mūsu šīm šaurajām egoistiskajām interesēm. Bet jūs saprotat, tā vienalga ir absolūta ilūzija. Tā vienkāršā iemesla dēļ, ka mēs visi esam daļa no šīs realitātes. Patīk mums tas vai nepatīk, gribam mēs to vai negribam, tas tā vienkārši ir. Un man liekas, viena no galvenajām meditācijas prakses no tādām atslēgām vai ieguvumiem ir tieši šī viena atziņa. Es nevaru aizbēgt no realitātes. Es viņu varu sašķelt divās daļās. Jā, es varu teikt, Dievs, tas man patīk un tas man nepatīk. Es varu sacīt, pasauli pa pusē radīs Dievs, pa pusē vēlns, viņa ir ļoti pretrunīga un tā tālāk. Es to varu darīt. Es varu dažus cilvēkus nodēvēt par labiem vai ļauniem. Es varu sevi sašķelt dažādās daļās un dažādos vērtējumos. Bet mēs esam tas, kas mēs esam. Un mēs esam tur, kur mēs esam. Meditācija mums māca, mīļie draugi, to mirkli, kad es apstājos un saprotu, tā vietā, lai tagad vienkārši izdarītu spriedumus un vēl jau vairāk savā apziņā mēģinātu šo pasauli sadalot, viņu kaut kā pārkārtot un pārveidot, tā vietā mums ir jāsaprot, mēs visi šeit esam kopā. Mēs visi šeit esam un mēs visi veidojam šo vienoto un viengabalaino realitāti. Un tāpēc jūs varējāt samulst, ka es nevarēju saprast, vai tas ir labi vai slikti. Tāpēc, ka no vienas puses tas ir ļoti labi, vai ne? Un mēs pēkšņi saprotam, ka mēs varam paskatīties uz lietām pavisam savādāk. Līdzīgi kā Dievs to darīja, tad, kad viņš visu radīja. Viņš nošķīra gaismu no tumsas un viņš redzēja, kāpēc divas ir labas. Viņš nošķīra debesis no zemes un viņš redz, ka viss ir ļoti labs. Mēs varam iegūt šo viengabalaino pozitīvo, ja tā drīkst sacīt, vai tādu pozitīvu sakali tāds kritizējošu vārds. Tādu viengabalaino, vēlreiz teikšu, nedalīto skatījumu uz pasauli. No otras puses tas ir slikti, jo visiem tiem, kuri tomēr cer,
ka viņi varēs pasauli pārveidot pēc savas ģimeņa līdzības, pēc savām vajadzībām un šī mirkļa iegribām. Tiem visiem tā, protams, ir sliktā ziņa. Tie visi negrib šo, ko es tagad stāstu dzirdēt. Tiem visiem patīk labāk cerība, ka šī pasaule, jā, tā ir tāds sajukums un tā, bet reiz tas viss būs savādāk. Un mums ir tāda iespēja, mums ir varbūt pat tāds uzdevums šo pasauli uzlabot un darīt labāk un pārveidot un veidot viņu citādi. Mīļie draugi, nepārprotiet mani. Tas ir viens no galvenajiem Kristus aicinājumiem šajā pasaulē ienest mīlestību. Bet tā atziņa ir tajā, ka tā mīlestība pasaulē vairojas un šī pasaule patiešām var kļūt labāk. Galvenokārt caur to, ka mēs mācamies savādāk pret viņu attiekties. Netaisīt opozīcijas, bet mācīties ieraudzīt šo pasauli vien gabalā. Un tāpēc, ka mūsu apziņa, es sāku ar to, ka mūsu apziņa tīri bioloģiska un no aizvēsturiskiem laikiem, ir tāda, kura ir trenēta, ja tā var teikt, vai būvēta tā, lai šo visas tās realitātes, kas ir mums apkārt izdalīta atsevišķas lietas, un tad viņas varētu novērtēt. Tieši tāpēc, ka mūsu apziņa tāda ir, mēs nevaram, mīļie draugi, vismaz kristīgā kontekstā, mēs nevaram iet to ceļu, un diez vai mēs kristieši tam varētu piekrist, ka tas mūsu ceļš būtu tāds, ja mēs varētu mēģināt no šīm pretrunām un spriedzēm, kas rodās tad, kad tu dzīvo pasaulē, kur puse vai lielākā daļa no viņas tev liekas ļauna un tu ar viņu karo, ka mēs varētu no tā atbrīvoties caur to, ka mēs varētu iznīcināt sevī pašu šo spēju domāt, pašu šo apziņu. Jūs noteikti esat dzirdējuši šo vienkāršo to schēmu, ko kādreiz pašiem kristiešiem patīk sacīt, ka austrumu reliģijas ir tās, kuras māca cilvēku iznīcināt savu personību. Iznīcināt šo te apziņu, līdz ar to iznīcinot arī viņas ilūzijas. Daži kristīgi teologi tā ir sacījuši, ka jā, ir cilvēki, kuri meklē ceļu atpakaļ uz to brīdi, kas bija pirms grēkā krišanas. Tur, kur Ādams un Ieva vēl bija kaili un staigāja, kā visi pārējie lauku zvēri, tik mēs varam saprast pa paradīzes dārzu, Un viņos nebija šī sajūta, ka viņiem ir jānovērtē pasauli un ka viņiem viņa jāsavēl divās daļās. Viņi vienkārši dzīvo tā, kā tas mirklis viņiem liek, tā kā viņa instinkti viņiem liek. Un tad kādā brīdī viņi iegūs šo apziņu, kas ļauj viņam izteikt vērtējumus, ļauj šo pasauli sadalīt labajā ļaunajā, kas dod viņam milzīgas priekšrocības un tai pašā laikā, kas padara viņus nelaimīgus. Jo sadalot šo pasauli labajā un ļaunajā, viņi pēkšņi saprot, ka dzīve ir laba, nāve ir slikta. Un kaut vai tas vien padara visu mūsu dzīvi gandrīz bezjēdzību. Jo pēkšņi saprotu, ka dzīvot ir labi, bet nomirt ir slikti. Un līdz ar to, ka es tā arī vienlaikus saprotu, ka tas ir nenovēršana, tas nozīmē, ka visa mana dzīve ir zem milzīgi jautājumi. Tāpēc kaķīši un sunīši ar visu to, ka viņi ir daudz mazāk attīstīti par mums, ir laimīgāki par mums, jo neviens kaķīts nesēž uz, varbūt viņš sēž, es nezinu, mēs neesam, protams, ar viņiem runājuši. Bet neviens nesēž uz palodas un nedomā, cik tas ir traģiski, ka pasaulē ir ciešanas un ka kaķīši Āfrikā mirst un ka vispār dzīve ir tik ļoti ierobežota. Es domāju, ka diez vai tā ir viņa problēma. Ja viņi var izdzīvot, tad viņi kaut ko viņi domā, es tā esmu nojaucis, bet tai pašā laikā diez vai tās ir šīs refleksijas. Un tad cilvēki saka, jā, nu tas ir viens ceļš, mēs varam iet atpakaļ. Mēs varam iet atpakaļ, mēs varam mēģināt nojaukt šo apziņu. Mēs varam mēģināt sevī kaut kā iznīcināt pašu šo sadalošo apziņu, nonākt kaut kādā tādā, nu, piedodiet lūdzu transa stāvoklī vai sazin kādā citā dīvainā apziņas veidā, kur tu paliec nejūtīgs, ja tā drīkst sacīt, vai uztvert nespējīgs iepratīšiem sadalījumiem. Un jūs zināt, nu, savā ziņā vai ne tas, ka tu sajūts prātā un pēkšņi vairs neredz realitāti, tas var būt ļoti briesmīgi no malas, bet kaut kādā veidā varbūt pašam tam cilvēkam tas, nu, nosacīti nozīmē to, ka kāda daļa no viņa konfliktiem un daļa no viņa ciešanām zūd. Lūk, kristietība nekad nav varējusi pieļaut šādu iespēju. Viņa nekad tomēr nesaka, ka mums ir jāatgriežas atpakaļ šajā pirmsapziņas stāvoklī. Ka mūsu mērķis ir iedzēt vienu tabletīti, kas atslēdz mūsu spēju sadalīt pasauli un saprast, kas mēs esam. Un līdz ar to panākt stāvokli, kurā viss ir labi. Un viss ir kārtībā, un man ne par ko vairs nav jārūpējis.
Bet tā vietā kristietība nemitīgi ir lietojusi šo vārdu, ko es gribu šodien likt jūs priekšā, šo vārdu izlīgums. Šo vārdu, kas saistās ar piedošanas praksi, kas saistās ar savstarpējas pieņemšanas un akceptēšanas praksi. Un proti tā kristīgā vīzija ir tāda, ka Dievs ir radījis šo pasauli divās lielās fāzēs, kā mēs esam to runājuši, kur vienā viņa tiešām, kā atkal, kā zināt, mums saka, tā sprādzien veidīgi izplešās, sadalās visdažādākajās dzīvības un esības formās, kur katra šī forma iegūst savu vietu, un tas ir Dieva nodoms. Bet tas, kas mums tagad ir jādara, ir šīs dažādās esības formas, šīs dažādās sastāvdaļas, no kā pasaules sastāv. Mums jāmācās viņas apvienot. Bet apvienot nevis tādā veidā, ka mēs iznīcinam un nojaucam robežas, bet tādā veidā, ka mēs šīs robežas ar citiem cilvēkiem un citiem esības fragmentiem padaram nevis par kara darbības vietu vai frontes līniju, bet šo robežu mēs padaram par saskaršanās, sastapšanās, savienošanās un vienotības līniju vai punktu. Un šī faktiski ir aina, ko es gribētu, lai jūs šodien paturat prātā. Mēs esam draugi, mēs esam daļa no šīs pasaules, gribam to vai nē, mēs neesam izdalīti no viņas. No otras puses, mēs ar savu apziņu vismaz, bet droši vien arī fiziskā līmenī, varam sevi apzināties un apzināmies sevi kā vienu fragmentu, bet tomēr diezgan konkrēti iezīmēt fragmentu ar konkrētām robežām, iedodiet ādu un visu pārējo, kas manā dzīvē nošķir to, kas esmu es un to, kas ir pārējā pasaule. Mēs esam tādi, nošķirti. Mums ir robežas riņķi apkārt. Un tad ir tas jautājums, draugi. Ko mēs ar šīm robežām darām? Kā mēs redzam, ko šī robeža nozīmē? Vai tā ir opozīcija iepratī visam citam, jeb tā ir mācīšanās to visu pārējo, kas mums apkārt ir pieņemt. Es apzināti šeit runāju tādās diezgan abstraktās kategorijās, tāpēc, ka meditācijas brīdī viss saplūst kopā. Meditācijas mirklī mēs pieņemam, mēģinam saprast, ka mēs esam šī daļa no lielā veseluma, no lielās esības. Un to saplūst kopā visi aspekti. Bet kristietība ļoti bieži ir koncentrējusies uz mūsu attiecībām ar citiem cilvēkiem. Un viņi saka tā, ko nozīmē tas aicinājums, ko Dievs mums ir devis, kļūt par viņa bērniem, kļūt par Kristus mācekļiem, ko nozīmē mūsu garīgais ceļš. Mūsu garīgais ceļš nozīmē. Nevis, ka es tagad mēģinu savu apziņu likvidēt, bet tas nozīmē, ka es saprotu, ka mēs šajā pasaulē dzīvojam dažādi cilvēki, un par spīti tam, ka man ir tendence kādu novērtēt kā labu un ļaunu, ja vien es spētu paskatīties uz šo situāciju mazliet plašāk, es redzētu, ka tas otrs cilvēks jau arī dara to, ko viņš dara lielākumties tāpēc, ka arī viņš ir daļa no kāda lielāka un plašāka procesa. Un tas nozīmē, draugi, ka mans vērtējums par šo cilvēku un par šo situāciju ļoti bieži ir virspusējis, un līdz galam neīsts. Un tas, ko es mēģinu saprast šajā mirklī, ir, ka tad, kad es esmu kopā ar cilvēkiem, kuri dara to, kas man nepatīk, kuri ir savādāk, nekā es gribētu viņus redzēt, ka tādī mirklī tā vietā, lai es mēģinātu viņus apkarot un tagad it kā izmest laukā no šīs pasaules, es varu mēģināt meklēt atbildes jautājumu, kā es ar šiem cilvēkiem tādi, kādi viņi ir, varu mācīties dzīvot kopā. Kā es varu mācīties pastāvēt šajā pasaulē, kā atsevišķs cilvēks, kurā ir citi cilvēki, nesaplūstot ar viņiem, neatslēdzot savu apziņu un vienlaikus neesot nemitīgā opozīcijā un karā ar viņiem. Un, protams, kristietības atbildes jautājumu, kā tas ir iespējams, ir stāsts par upuri un piedošanu. Par upuri mēs parunāsim pēc pusdienām, bet par piedošanu tas nozīmē tādā nozīmē, ka kristietība, mīļie draugi, šai pasaulē ir ienesusi šo vārdu piedošanu tādā līmenī, kā neviena cita filozofija un neviena cita reliģija. To es jums samērā autoritatīvi varu apgalvot. Ir daudz reliģijas un ir daudz filozofijas, bet ir ļoti mazas analogu
kas tik spilgti runātu par šo jēdzienu kā piedošanu. Un piedošana tieši to nozīmē. Piedošana nozīmē atzīt, ka manā dzīvē ir lietas, kuras man nepatīk. Ir lietas, kuras varbūt pat ir iznīcinošas. Jā, mana apziņa nekur nav pazudusi. Es vēl ar vienu redzu, ka ir lietas, kuras man dara postu, un ir lietas, kuras man nāk par labu. Ir lietas, kas man patīk, un ir lietas, kas man nepatīk. Bet es saprotu, ka mēs vēl ar vienu esam daļa no vienot veselā. Un tāpēc es mācos atzīstot šīs pretrunas, atzīstot šo dažādību, atzīstot un saucot vārdā visu to, kas iespējams man ir arī noderīts. Es mācos meklēt veidu, kā par spīti tam visam. Es ar šo cilvēku varu vienā pasaulē turpināt atrasties un turpināt šajā vienā pasaulē dzīvot. Mani draugi, tas ir viss stāsts par kristietību. Tas ir viss, par ko ir un evaņģēlijos. Kā mums, kas viens otram bieži vien šķiet vismaz traucēja, kā mēs varam viens otru pieņemt un viens ar otru izlīgt? Kā mēs varam atrast ceļus, kā dažādi būdami mēs varam pastāvēt viens otram līdzā? Nevis nojaukt šīs robežas, nevis izmest laukā tos, kas mums nepatīk, bet kā mums ar viņiem pastāvēt līdzās? Kā mums pieņemt to, ka mūsu dzīve ir tāda kā viņiem? Un viena no galvenajām atbildēm savukārt uz šo jautājumu ir tieši tas, ko es mēģinu visu laiku mums te akcentēt. Ieraudzīt plašāko kontekstu. Plašāko kontekstu. Ja jūs apstājaties pie tā, ka mans kaimiņš pirms 2 gadiem toreiz izdarīja man tik ļoti pāri, piedodiet, ka es tā kariķēju, katram no mums ir daudz nopietnākas lietas, par ko domāt, bet, nu, pieņemsim, tas kaimiņš man tur kaut ko ir slikti izdarījis, tad ko es parasti daru ir, es paņemu ļoti šauru laika posmu, toreiz viņš, tā it kā viņš būtu nokritis, piedodiet lūdzu, gatavā veidā no mēnesis, esmu es, arī zināmā mērā, vai ne, šeit pat vien esmu vienmēr tāds bijis. Un lūk, viņš man ir nodarījis pāri. Un ar to brīdi es viņu tādā veidā esmu vērtējis, un tagad kopš šī mirkļa es nevaru to piedot, es nevaru to aizmirst, es to visu laiku par to domāju, tas visu laiku mani ēd. Tas liek man baidīties, kā ar mani varētu kaut kas līdzīgs atgadīties nākotnē. Tas liek man baidīties no šī cilvēka vai viņam līdzīgajiem. Tas liek man dusmoties, tas liek man būt agresīvam, tas turpina veidot manu dzīvi. Kristietība saka, tas ceļās no tā, ka mēs skatāmies uz savu dzīvi pārmērīgi šauri. Mūsu mēķim būtu jābūt ieraudzīt to procesu plašāk. Ieraudzīt, ka tas otrs cilvēks, to, ko viņš ir darījis, viņš darīja tā, kā viņš mācēja. Viņš darīja droši vien aizstāvot savas egoistiskās intereses. Viņš to darīja tāpēc, ka no viņa šaurā skatu punkta, no viņa šaurā caurumiņa raugoties uz pasauli, mēs viņam traucējām, mēs viņam neļāvām kaut ko darīt. Varbūt mēs vienkārši stāvējām ceļā, vai varbūt mēs gadījāmies kā veiksmīgs upuris, no kura var to vilnu vai ko tu gaļas gabaliņu kādu dabūt un, teiksim, nokost kādu gabalu. Tā tas varētu būt, bet tas bija no viņa skatu punkta, kurš ir veidojies noteiktā procesā, noteiktā veidā. Un tad, kad es to mācos redzēt, draugi, tad mana skatījums lēnām mainās. Jo saprotat, nav tā, ka es nejūtu atšķirību, nav tā, ka es varētu ar vieglu sirdi tagad visu piedot, absolūti noteikti nē. Tas nav tā, ka mana bioloģiskā vēlēšanās visu sadalīt būtu kaut kur zudusi, bet jo mans skatījums ir plašāks, jo viņš ir vērsts uz to, ka ieraudzīt šo pasauli kā šo vienoto veselumu, jo man kļūst nosacīti, vienkāršāk un vieglāk saprast, ka manā dzīvē notiek lietas, kuras es negribētu tur redzēt, nekādā ziņā nē, bet viņas tur notiek tāpēc, ka šī pasaule ir tāda, kāda viņai. Viņai ir kaut kāda sava iekšēja loģika, un tie ir procesi, kurus es nevaru kontrolēt un kurus es nevaru iepriekš noteikt. Kristietība saka, tikai tad tu vari dzīvot pilnvērtīgu dzīvi šeit un tagad, kur tu esi. Ja tu esi mācījies šādi lietas redzēt. Jo viens no iemesliem, kādēļ Dievs mums piedod mūsu grēkus, draugi, ir šis iemesls. Proti, viņš mūs redz vienmēr. Mēs redzam cilvēku tikai īsu mirkli. Mums viņš ir
Mēs viņu iespējams pirmo reizi ieraugam vispār. Tanī meklī, ka viņš kaut ko ir izdarījis, kas mums nāk par ļaunu. Bet Dievs redz mūs visus no tā brīža, kad mēs sākamies, līdz brīdim, kurā mēs izdaram ļaunās lietas. Viņš zina, kāpēc mēs to darām. Viņš saprot mūsu iekšējās motivācijas. Un tas ir iemesls, kādēļ viņš turpina mums būt. Ļauj mums būt. Viņš turpina mūs pieņemt un akceptēt. Tāpēc tas, ko mēs varam mācīties šajā lieldienu laikā, ir šo milzīgi svarīgo uzdevumu, mīļie draugi. Mums ir divas iespējas, tātad vēlreiz. Mēs varam kļūt par aizvien vientuļāku un izolētāku salu. Aizvien vairāk mums apkārt ir cilvēki, uz kuriem dzīves laikā mēs esam sakrājuši aizvainojumu. Aizvien vairāk mums ir lietu apkārt, par kurām mēs sakam, tās ir sliktas un ļaunas. Aizvien vairāk mums ir tāda sajūta, vai ne, ka mūsu dzīve kļūst aizvien mazāka, tāpēc, ka mūsu laiks iztek. Un aizvien lielāk tā sajūta, ka tā pasaule, kurā mēs dzīvojam, ir vien milzīgi netaisnība. Tā ir viena iespēja. Un otra iespēja ir izmantot šo apziņu, ko Dievs mums ir devis. Izmantot to, lai redzētu aizvien plašāk. Un lai saprastu, ka mana dzīve ir daļa no kāda lielāka konteksta. Un tas cilvēks, kas ir man līdzās, ir daļa no vēl lielāka konteksta. Un tāpēc es varu šo cilvēku mācīties pieņemt. Un mēs pēc pusdienām parunāsim varbūt par kādām praktiskām atziņām, kā tas ir iespējams. Es varu mācīties šo cilvēku pieņemt. Es varu mācīties viņu saprast. Tāpēc, ka es redzu, ka arī viņš ir procesā. Arī viņš ir ceļā. Mēs visi esam procesā un ceļā. Un dažkārt šajā procesā un ceļā būdam, mēs tik ārkārtīgi sāpīgi viens ar otru saskaramies, satriecamies, viens otru ievainojam. Un tieši tāpat tas ir attiecībā par mums pašiem, draugi. Mēs varam novecot pamazām un pamazām uzkrāt aizvien lielāku rūktu. Par visu to, kāpēc mēs neesam sasnieguši, to, ko mēs varējām sasniegt, kāpēc mēs neesam tādi bijuši, kādi mēs varējām būt, kāpēc mēs esam tikai tas, kas mēs esam. Tā ir viena iespēja. Otra iespēja ir, ka mēs mācamies gadiem ejot, lietot to apziņu, ko Dievs mums ir devis, lai pakāpeniski izlīgtu arī paši ar sevi. Mīļie draugi, lai mēs saprastu, ka arī mēs esam tādi, kādi mēs esam, tāpēc, ka mēs patiesību sakot, es jums atklāšu noslēpumu, nemaz nevaram būt savādāk. Mēs varam mainīties, mēs varam mēģināt rīt būt labāki. Te ir vieta optimismam. Bet tas, kādi mēs esam šobrīd, draugi, ir vienīgais iespējamais veids. Kādi mēs varam būt šobrīd? Ņemot vērā visu, kas mūsu dzīvē ir noticis. Ņemot vērā visus apstākļus, kas ir bijuši. Mēs esam tie, kas mēs esam. Mācītāji, bet vai tad tāpēc mums tagad ir jāpriecājās par mūsu grēkiem un ļaunumu un visu pārējo, kas mūsos ir? Nē, lūdzu, labojam to visu. No rītdienas kļūstam labāk cilvēki. Viss kārtībā. Tikai nebrīnamies par to, ka mēs esam tādi, kā mēs esam. Nebrīnamies par to. Nebrīnamies par pasauli. Nebrīnamies par cilvēkiem. Nebrīnamies par sevi. Redziet, mūsu apziņa, vēlreiz teikšu, sadala visu sīkos fragmentos. Mēs, piemēram, pat neatceramies, kādi mēs bijām pirms 10 gadiem. To daudz psihologu par to raksta. Ka cilvēkam vienmēr liekas, ka tā kā viņš domā šobrīd, ka tā viņš ir domājis vienmēr. Nu, vai jums neliekas tā, vai ne? Ka jūs vienmēr esat tā domājis. Un tikai mazlietiņi, tā atceroties, jau lietojot ar lielām grūtībām savu atmiņu, jo tā iedomājies, pirms 10 gadiem kaut kā es lietas redzēju stipri tomēr savādāk, izskatījos savādāk, runāju savādāk, domāju savādāk. Bet mēs absolutizējam to mirkli, kurā mēs esam. Un tad, kad mēs viņu paņemam, izgriežam laukā no visu procesu, tad mēs viņu sākam tiesāt un vērtēt. Tāpēc, mīļa draugi, mans lūgums vai mans aicinājums šajā dienā, mums būs vēl pāris stundas tīrā meditācijas laika. Mums būs arī kāda mirkļa, kad mēs varam lietas pārdomāt. Es gribētu jūs aicināt uz šo vienu lietu, ka šodien mums ir diena pēc pelna dienas. Mums ir pats gavēņa laika sākums. Kā būtu, ja mēs izdarītu tādu izvēli, ka mēs teiktu tā?
Manā dzīvē ir bijis daudzas un dažādas lietas. Ir daudz kas, kas man patīk, kas man nepatīk pie manis. Ir daudz kas, kas man patīk un nepatīk pie cilvēkiem. Ir daudz kas, kas man patīk un nepatīk arī pie Dieva, ja tā drīkst teikt, vai pie šīs pasaules. Bet es gribētu izmantot šo dienu, šo kontemplācijas dienu, bet arī varbūt šo laiku pirms lieldienām, lai mācīto šīs lietas pakāpeniski pieņemt. Redzot atšķirības, pakāpeniski pieņemt. Es pieminēju vārdu piedošana. Piedošana nenozīmē nosaukt grēku, vienkārši citā vārdā. Tad, kad pie Jēzus atved, tur, teiksim, sievieti, kas pienāk laulības pārkāpšanā, un tagad visi gatavi nomētāt viņu ar akmiņiem, un viņš viņu aizstāv un izglābj. Viņš nesaka viņai, ko jūs tagad iedomājaties? Viņa taču neko slikt nav darījusi. Ja? Ne tas. Piedošana nozīmē ir bijis visādas dīvainas lietas un sāpīgas lietas. Bet mēs mācāmies dzīvot tālāk. Mēs mācāmies to akceptēt. Un es jūs ļoti, ļoti lūdzu paskatieties uz meditācijas mirkli un brīdi no šādas skatu punktu. Ko mēs darām meditācijas laikā? Mēs mācāmies samierināties, labā nozīmē, samierināties un izlīgt ar visu, kas ir bijis, kas mēs esam un kas mums apkārt notiek. Un es jums atklāšu vēl vienu lietu. Ja jums, mums visiem, izdodas izlīgt, mums ir vislielākās iespējas to mainīt. Pēc tam. Vislielākās iespējas. Jo tieši tas cilvēks, kurš pieņem realitāti tādu, kāda viņa ir, ir spējīgs pa īstam kaut kā viņu ietekmēt. Bet tas cilvēks, kurš turpina norobežoties no šīs realitātes un neredzēt viņu tādu, kāda ir, ir vislielākajos maltos viņam parasti nekas nesanāk. Un tāpēc tas ir tas dīvainais, ka meditācija mūs ved pretī aktivitātei. Ka tieši tas mirklis, kad tu apstājies un saki, Dievs, visa mana apziņa, viss, kas manī ir, sadumpojas un saceļas, pret to, kas noticis ir, vai notiek manā dzīvē šajā pasaulē. Visa man apziņa, kad es redzu netaisnību šajā pasaulē, kad es redzu to, kas man nepatīk, kad es redzu to, kas ir ļauns, tas viss, tas nav tikai tā, ka es ar prātu to saprotu, tas iedarbina visus manas procesus. Bet ļauj man šajā brīdī saprast, ka šīs manas dusmas un šī mana iekšējā opozīcija un šī mana nevēlēšanā šo realitāti pieņemt. Nemaina to. Tas, kas maina, ir, ja es to varētu pieņemt tādu, kāds tas ir, un ar skaidru skatījumu, tad uzdot sev vienu vienīgu jautājumu, kas man šajā brīdī ar to visu ir jādara. Cilvēkiem nepatīk mainīt savu dzīvi, viņiem patīk sapņot par to, ka dzīve būtu citā. Viņiem patīk domāt par to. Viņiem patīk tiesāt, viņiem patīk kritizēt, viņiem patīk pārmest, viņiem patīk gadiem ilgi atcerēties, bet viņiem nepatīk ķerties pie lietas un kaut ko mainīt. Jo tas ir grūti. Bet šī ķeršanās pie lietas ir iespējama tikai tenī brīdī, kad mēs visu palaižam vaļā. Un nesaprotam, ir tikai tas, kas ir. Un šeit mēs esam. Un no šī punkta mēs varam iet tālāk. Es nezinu, vai jūs paņēmāt līdzi, bet... ja nē, tad jūs varēsiet, tagad būs vietiņš laika, jūs varēsiet aiziet un paņemt. Jums nākot iekšā tik iedot šādas nelielas lapiņas. Mums ir līdzās meditācijas laikam un šīm sarunu brīžiem, mums ir būs arī divas tādas pauzītes. Un to mērķis ir, protams, jūs varat darīt dažādi, aizpildīt šīs pauzes, tikai lūgums tiešām nesarunāties un netraucēt citiem. Jūs varat arī neko nedarīt, jūs varat, nezinu, meditēt vai nedarīt neko tajā brīdī. Bet no otras puses mēs varam izmantot šo brīdi, lai pārdomātu dažus ļoti spilgtus Bībeles tekstus, kas ir šeit jūsu lapiņās, jūsu priekšā. Un es tikai gribētu dažus akcentus jums iedot, un tad jūs varat lēnā garā tos pārdomāt šajā pusstundā, kas tagad mums būs, un pēc tam arī vēl pēc pusdienām. Es esmu izvēlējies trīs fragmentus no Bībeles. Kas, manuprāt, visvairāk runā par šo izlīgumu tēmu, bet jau tādā ļoti praktiskā veidā, ne tādā ļoti abstraktā veidā, varētu izvēlēties citus Bībeles tekstus, varbūt vairāk tā teorētiski par to runāt, bet šeit ir ļoti konkrēti. Un pirmais teksts ir no Mateja evaņģēlija 5. Nodaļas, kas ir saucamā Jēzus kalna runa,
kas, jūs zināt, pats par sevi ir viens vienīgs izlīgšanas un nepretrunīguma un nesadalītības teksts. Viss, ko Jēzus māca kalnas prediķī, faktiski ir ietērpjams šajā vienā teikumā, ar ko viņš faktiski kulminācijā to visu saņem kopā. Viņš saka, Dievs liek savai saulē spīdēt pār labiem un ļauniem, liet un līt pār taisniem un netaisniem. Ja? Topiet pilnīgi, kā jūs debes tēvs ir pilnīgs. Viņš māca mūs dzīvot pasaulē kopā citam ar citu un mācīties atrast ceļus, kā mēs varam sadzīvot. Nu lūk, bet kas šeit ir? Šajā piektajā nodaļā Jēzus sāk skaidrot vai dot savu vērtējumu tam, kas ir līdz tam ticis mācīts par Dievu un cilvēku savstarpējām attiecībām. Un viņš saka, 20. Pantā es tikai dažas lietas gribu pasvītrot. Es jums saku, ja jūsu taisnība nav labāka par rakstu mācītāju un farizēju taisnību, jūs nenāksiet Dievu valstībā vai debesu valstībā. Un es gribētu sacīt, ka atceraties, farizēji ir viena no galvenajām grupām, ar ko nemitīgi Jēzus ir diskusijā. Un šis vārds par šīm nozīmē nošķirtie. Tie bija cilvēki, kuri sacīja, ka garīgums nozīmē nošķirties, nodalīties, atdalīties un būt opozīcijā visam tam, kas ir nepareizs, nešķīsts un ļauns. Un tā ir tik izplatīta domāšana, tik drausmīgi izplatīta domāšana, ka mēs varam ļaunumu uzvarēt, ja mēs vienkārši no viņa distancējamies. Tad mums runājot, mēs tādā veidā vienkārši vēl polārāku visu padarām. Un ļaunums kļūst vēl tumšāks, bet nu tas tā. Bet tas ir, kam mēs ticam. Un Jēzus saka, ja jūsu taisnība, ja jūsu domāšana nav savādāk kā šī domāšana, jūs nevarat satvert to, kas ir Dieva valstība. Un tad viņš saka, jūs esat dzirdējuši, ka vecajiem ir teikts, tev nebūs nokaut, un kas nokaut, tas sodāms tiesā. Bet es jums saku, kas uz savu brāli dusmo, tas sodāms tiesā. Bet kas saka uz savu brāli geķis, tas sodāms augstā tiesā. Bet kas saka bezdievis, ir sodāms elles ugunī. Traki vārdi, vai ne? Pirmkārt jau par šīm dusmām Jēzus ļoti pareizi mums saka, kas ir dusms. Dusms nozīmē, ka tu uztver to otru cilvēku kā apdraudējumu. Dusms bieži vien rāda tavus bailes, tavu vēlēšanos sevi paglābt. Un Jēzus saka, jūs esat dzirdējuši, ka nedrīkst nokaut, bet es jums atklāšu, viņš saka noslēpumu. Viss sākas ar mūsu domāšanu. Viss sākas ar to mirkli, kad es uz to brāli sadusmojos. Un jūs saprotat, dusmas atkal nozīmē, ka vienkārši es redzu kaut kādu objektu, viņš man nepatīk, viņš man biedē, es viņam brūku virsū. Dusmas nekad nav normāla, godīga, patiesa un dziļa atbilde, ko man darīt šajā situācijā. Dusmas ir vienkārši emocija. Es ieslēdzu visu manu bioloģiju un bieži vien pat traucē pieņemt lēmumu. Tāpēc viņš saka, kas uz savu brāli dusmo sodāms tiesā, bet kas saka ģeķis vai muļķis, mēs varētu tulkot vienkāršāk, ja? Ir sodāms augstajā tiesā, bet kas saka bezdievis, sodāms elles ugunī. Vai zinu, kas ir starpība? Vienā gadījumā mēs dusmojamies uz cilvēku, otrā gadījumā mēs sākam viņu lamāt, mēs sakam muļķis tāds, vai ne? To mēs arī visu pazīstam, tādas situācijas savā dzīvē. Bet trešā lieta ir pati skarbākā lieta. Tas, kurš saka savam brālim bezdievis, ir sodāms elles ugunī. Un tad jūs domājat, vau, wow, ja es arī kādu gribu iesūtīt elē, vai ne? Un, ja, ko visu mūsu dualitāte arī sabruka, ja? Bet oriģināla teksta ideja maķinī cita. Tanī brīdī, kad tu sāc otru saukt par bezdievu, gan tā laika pasaulē, gan šodienas pasaulē, ko tu dari ar to brīdi? Tu pirmkārt paaugstinies, tas ir viens, bet kad tu saki otram, ka tas cilvēks vai cilvēki ir bezdievi, ko tu ar to dari? Tu stumiņu laukā, tu viņu tiesā, bet pats galvenais, tu radi agresivitāti arī citu. Tas ir tas brīdis, ja tu pasaki muļķis tāds, nu tas vēl tā. Viņš saka, nu tas ir augstā tiesā tiesājums. Ja? Bet ja tu saki, kāds ir bezdievis, ļaundars, jūs saprotat, kāds, tad ir mieklī, tu jau kūdi citus. Un tas ir tas brīdis, kad viņš saka, tas ir sodāms elles ugunīs. Protams, tā doma ir tāda, ka netik daudz Dievs viņus, mēs jau lasam, ka Dievs viņu nogrūdīs tēlē, ne? Bet te nekas nav tāds tam līdzīgs teikts. Te ir teikts par to, ka tas cilvēks, kurš sāk kūdīt citus, kurš sāk jau mēģināt vērt intrigas, kā to otru varētu padarīt ļaunu arī situācijas, tāds cilvēks ir jau ar vienu kāju elē.
Un Jēzum, atcerieties vienmēr, Jēzum elle. Nav tik daudz tā vieta tur apakšā, kur ir katli vai nē, es ceru, ka viņi tur ir apgreidojušies kaut kādā veidā, ka viņi sako līdz jaunākajiem zinātnes atklājumiem. Bet tā citādi, elle galvenokārt ir mūsu attiecības, kurās vairs nav piedošanas. Elle ir tas brīdis, kad ir tikai atriebība, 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 atriebība. Atcerieties, kā Jēzus to apraksta. Kad cilvēks tiek izstumts galējā tumsā, kur ir raudāšana un zobu griešana. Ko nozīmē raudāšana vai vaimanas? Tas nozīmē, ka tev dara pāri. Un tava vienīgā reakcija ir zobu griešana. Tu griez zobus, vēloties tam otram arī izdarīt ļaunu. Un tad Jēzus saka, tad ir cauri. Cilvēki vairs neredz gaismu vispār. Viņi neredz vairs Dievu vispār. Viņi neredz piedošanu vairs vispār. Man sāp, bet vienīgais, ko es gribētu vēl izdarīt, pirms es aizēju bojā, es gribētu tev arī iedurt. Un tad es varu godīgi nomiet. Kā visos vesternos tas bieži mēs notika, ja? Jo tas ir, kas ir. Un jūs tagad smējaties par to, bet tā ir liela patiesība, ka, diemžēl, šādas elles mēdz ikvi brīdīm sakurties. Un mēs varam skatīties ziņās, un mēs varam visu laiku brīnīties, kā tas ir, ka cilvēki ir gatavi viens otru nogalināt. Un jo vairāk kāds kādam dara pāri, jo otrs mēģina darīt pāri otram. Un tur vienā brīdī tiešām vairs nav neviena gaiša stariņa, ko mēs varētu izdzīvot. Pie jautājumiem mēs vēl nāksim. Bet, kas ir interesants 23. pants, tāpēc, ka tu upurē savu dāvanu uz altāru. Tātad tu nāc pie Dieva un atminies, ka tavam brālim ir kas pat pret tevi. Tad atstāj tur pat altāru priekšā savu dāvanu. Noej, izlīgsti, lūk, izlīgums, izlīgsti pa priekšu savu brāli un tad nāc un upurē Dievam. Vai jūs zināt, uz ko ir atsauc? Jūs visi to zināt? Jūs tikai slēpiet no manis. Jūs visi zināt, jūs taču esat lasījuši Bībeles sākumu. Protams, Kains un Ābels. Protams, Kains un Ābels. Un tad bija otrādi. Viņi nāca un upurēja, un tad vienam likās, ka viņa upurs tiek pieņemts, otram nē, Dievs vienu uzlūkoja, otru nē, un rezultātā viņa gāja viens otru nogulnā. Un šeit es saku otrā. Nekas no tavas garīgās dzīves nav ne plika santīma vai nu jau eiro centa vērts, ja tu neesi vispirms gatavs izlīgt ar savu brāli. Un tas nozīmē, draugi, ka vienkārši mūsu attiecības, savstarpējās attiecības ir tās, kas indicē, cik daudz mēs Dievu pazīstam, cik daudz mēs vispār esam spējīgi par viņu domāt. Un es vienkārši izcelu šo baldā, tāpēc, ka es jūs aicinu padomāt dažkārt, ka mēs daram otram, precīzi tā kā Kains un Ābels. Mēs domājam tā, mēs varam izdarīt ļaunu savam otram un tuvākam cilvēkam, un tad mēs varam atnākt uz baznīcu un izlūkties piedošanu, un mēs tam varam iet atkal viņam pārdarīt. Es saku, tas viss nedarbojas. Tas viss nedarbojas. Tad tava ticība uztur tavu agresivitāti pret citiem cilvēkiem. Un tas ir, kas ir nepareizi. Tāpēc sāc ar to, ka tu izlīgsti. Tas būs veids, kā tu kops arī savu garīgo dzīvi. Ja? Un es jūs aicinu šodien padomāt vienkārši, kas ir varbūt tie cilvēki un tās jomas, kurās šobrīd jūs visvairāk, kas jums traucē dzīvot, kas jums traucē atlaist vaļā kaut kādas lietas. Un kuri kādi cilvēki, kas varbūt uz jums ir dusmīgi un uz kuriem jūs esat dusmīgi, par kuriem mums ir jādomā. Jo šis teksts pasaka vienu lietu. Ja es saku tā, neviens upurs, neviena tur garīga prakse nevar noslāpēt to, kas notiek realitātē, to, kas notiek tavā reālajā dzīvē. Ja tavā reālajā dzīvē ir bardaks, tas būs arī tavās attiecībās ar Dievu. Un tas ir otrādi, nekā mēs atkal bieži vien domājam. Protams, jā. Tad, kad es no dzīve kaut ko sadzied, es varu sākt iemiesot to reālajā dzīvē. Jā, tas ceļš arī svarīgs, bet es jums vēlreiz saku. Ja mēs nesākam iedzīvināt kaut ko no tā, ko mēs zinām reālajā dzīvē, tad ar mums ir cauri, jo mēs padaram savu dievbijību par instrumentu, kā turpināt karot viens rotu. Un es beidzot pēdējā piebildu pie šī teksta, 25. pants, esi labprātīgs savam pretiniekam bez kavēšanās, kamēr esi vēl ar viņu ceļā. Jūs varēsiet izlasīt to visu pārdomāt, vienkārši jūsu zināšanai ļoti daudzi kristīgie baznīcas tēvi un komentatori no seniem laikiem sacīja, ka šis pretinieks uzminiet ir kas? Tā ir mūsu sirdsapziņa. Vienkārši tāds impulss priekš jums, lasot šo tekstu, ka Jēzus runā par to, ka nav neviena veida, kā tu vari ar savu sirdsapziņu tikt galā. Un ja tu vienkārši mēģini viņu noslāpēt,
tad attiecīgi tu piedzīvo to, ka beigās viņi vienalga paņem visu. Tāpēc, kas ir svarīgi, ir, kamēr tu vēl esi ceļā, kamēr tu dzīvo, kamēr tu esi šeit un tagad, mēģini saprast, kas tevī notiek. Un tas ir tas iekšējais izlīgums, tas, ko es gribu teikt. Un savukārt otrs fragments jums ir no pirmās Mozes grāmatas 50. Nodaļas, kas ir savukārt viens no spilgtākajiem vecās derības tekstiem par piedošanu. Vecā derībā nav neviena baušļa, kas teikt, tev jāpiedod, bet tur ir daudz vairāk šādi te piemēri. Un, protams, spilgtākais piemērs ir Jāzeps un viņa brāļi. Vēršu jūs uzmanību, ka brāļi sākumā mēģina ar viltību un manipulāciju nākt pie Jāzepa. Sakot, ka mirstošais un mirušais tēvs ir licis izlīgt, vai ne? Viņi tur mēģina kaut kā aptīt ar pirkstu Jāzepu. Un mēs tā saprotam, ka tas īsti nedarbojās, bet savukārt 18. Pantā mēs lasam tagad viņa brāļu paši nāca un krita viņa priekšā zemē un sacīja, redzi, mēs gribam būt tev vergi. Tas vergi tā ir tā laika, protams, izteiks, mēs gribam būt tevi kalpi. Bet tanī brīdī viņi paši nāk, viņi ir gatavi ar Jāzepu runāt. Un tas ir mirklis, kad Jāzeps viņiem sacīja, nebīstieties, vai tad es esmu Dievu vietā. Un šī frāze, es viņu neesmu izcēlis, bet 19. Pants ir viens no skaistākajiem visā Bībelē. Vai tad es esmu Dievu vietā, ka es varētu izdarīt spriedumus un vērtējumus? Un tas ir, ko mēs darām. Mēs mēģinām Dievu vietā pateikt, kas ir labs un kas ir ļauns. Un tiesāt sliktos. Un Jāzef netiesā savus brāļus. Brāļi gribējuši viņu noslaktēt, brāļi pārdevuši viņu verdzībā, brāļi izdarījuši visu sliktāko, ko cilvēks cilvēkam var izdarīt. Un tie brāļi, kas ir divi vilti sapīgi, bet Jāzeps viņiem piedod. Un es izcēlu savukārt 21. Panta noslēgumu, tā viņš tos mierināja un runāja uz viņu sirdīm. Un gribu ļoti uzsvērt vai akcentēt, ka patiesa izlīgums vienmēr ir nevis tāds ārējs, kur tu vienkārši tā saki, nu ir jau labi, bet izlīgums vienmēr ir tas mirklis, kad tu kaut kā dabū izrunāties ar otru cilvēku, tu saproti, tavs brālis ir darījis pāri un tu esi viņam darījis pāri. Bet tai pašā laikā, nu, šeit mēs esam, nu, gribam mēs to vai ne, mēs šeit esam. Mācīsimies viens otru jaunā veidā saprast un mācīsimies iet uz priekšu.